trimdā veidojās arī kāda cita rakstniece, tā ir Ilze Šķipsne. Viņai līdzīgi kā Astridai Ivaskai nācās doties bēgļu gaitās ar nepabeigtu ģimnāzijas izglītību. Ja Astrida Ivaska mācījās latviešu bēgļu ģimnāzijā Hanovā, tad Ilze Šķipsne mācījās latviešu bēgļu ģimnāzijā Fišbahā, kur liela nozīme bija tam, ka viņas latviešu valodas un literatūras skolotāja bija cēniete Zinaīda Laste, kas arī viņu rosināja rakstīt. Un viņas pirmās literārās debijas bija tieši dzejā un izprozā, un jāteica, ka viņas devumā ir krietni tiesa arī dzejoļu. Viņa gan pati bija apkopojusi krājumā, bet nav nekad bijuši izdoti, kas arī atklātu diezgan interesanti viņas personības šķautni. Bet viņa ir pazīstama kā prozas autori, kā jaunās prozas autori. Viņa no Vācijas izceļoja uz Ameriku un dzīvoja. Šeit tiešām var teikt, dzīvoja ļoti izolēti no latviešu sabiedrības, jo viņas savās trimdenietes skaitās nonāca Teksasā, kur bija maz latviešu. Bet toties viņa ieguva gan bakalauru grādu bibliotekas zinātnes, gan maģistra grādu antropoloģijā, un tas arī iezīmē to viņas interešu loku. Viņa ļoti daudz ceļoja, guva jaunas iespaidus. Un jāteic, ka tā Amerikas laiks ir iezīmīgs arī ar to, ka viņa sāk publicēties arī angļu valodā. Jāteic, ka arī Astrida Ivaska rakstījis angļu valodā. Kāda satikšanās, kāda nonākšana latviešu dziesmu svētkos Amerikā, daudz latviešu vidū viņa impulsē pilnīgi atteikties no rakstīšanas angļu valodā. Un to viņa pamato ar to, ka angļu valodā ir tik daudz autoru, kuri raksta angļu valodā, bet tādu, kur var rakstīt latviešu valodā, svešumā nav tik daudz, un viņai ir jāizmanto savas dotās iespējas un jāraksta latviešu valodā. Un tā sajūta, ka viņa dzīvo nost no citiem latviešiem, rezultēja atziņā, ka viņa dzīvo Teksasas džungļos, lai gan Teksasā gluži mēs tā nevarētu teikt, ka džungļi, bet tā sajūta, ka nav cilvēku. Ka ir sveša ļaudis, sveša vida ar svešām domām. Un šis 50. gadi laiks, kad viņi ir pārdomās par to rakstīt angļu valodā vai rakstīt latviešu valodā, viņi sarakstās ar savu latviešu valodas un literatūras skolotāju cēnieti Zinaīdu Laste, kura dzīvo Amerikas rietumu piekrastē. Un lūk, ko viņi raksta. Es nezinu, kā klājas citiem, kas dzīvo kaut kur vieni paši. Visa latviešu dzīve šeit kaut kur aizpeld man garām, it kā es būtu nokāpus no kāda kopēja kuģa un palikusi kaut kur krastā. Šāda sajūta droši vien ir visiem, kas dzīvo kādā kaktā nos no citiem. Patiesībā es esmu izdomājis romānu, bet tālāk par trim lapusēm netieku. Nevar jau lāgu strādāt, studēt un rakstīt. Senāk man likās, esmu par jaunu, ka pārāk maz ko zinu, lai rakstītu romānu. Tagad man reizēm nežēlīgi gribas rakstīt, bet tad man jābērš virtuves grīda vai jāgludina manas profesoru kundzes stērpi. Tad arī šī ikdiena, kas ir nepieciešams nopelnīt arī līdzekļus iztikai, tad paralēli studijām arī strādā kādus ikdienišķus darbus. Un būtībā Ilzei Šķipsnei rakstīt romānu nozīmēja savā veidā arī sarunu pašai ar sevi. Un tieši tāpēc viņa varbūt arī šajā rakstības stilā pāriet no tāda tradicionāla realisma uz savdabīgu subjektīvismu. Ir bildes par rakstīšanu angļu vai latviešu valodā. Jāteic, ka viņa būtu varējusi rakstīt arī vēl kādās citās valodās, jo viņa ir pratusi 7 valodas. Tad šī valodu bāze ir, bet izvēle ir latviešu valodu. Un šis pagrieziens ir 70. gadu sākums. Jo tas kļuva viņai arī eksistenciāli un garīgi nepieciešams. Un viņas literārie darbi ir atbilžu meklēšana uz lieliem un mūžīgiem jautājumiem. Personības vienības problēma, kas būtībā iezīmē arī to, ka dzīvo būtībā divas paralēlas dzīves – anglisko ikdienā un latvisko mājās vai rakstot. Un to arī var zināmā mērā saukt arī par identitātes problēmu vai pasaules kopsakaru meklēšanu. Un jāteic, ka iznākot viņas pirmajam romānam ar nosaukumu Aiz septītā tilta, kritiķis Jānis Rudzītis to nodēvēja par pirmo
moderno latviešu romānu. Protams, to attiecinot arī uz trimdas situāciju. Tas ir cits vēstījums stils, valodas plūdums, domas risinājums, reizēm kā pārdomas sarunas pašai autorei ar sevi. Bet pamatā cilvēka eksistences problēmas centrā cilvēks un notikumi, kas risinās viņā pašā. Un pavisam citu stāstu veido dzēnieku un atzījotāju Jura Kronberga dzīves stāsts. Jo viņš piedzimis 1946. Gadā Stokholmā latviešu bēgļu ģimenē. Par viņu varētu teikt trimdā dzimis dzejnieks, kurš raksta latviešu valodā. Turklāt raksta dzeju, kur nepieciešama niansēta valodas izjūta. Valodā viņš raksta latviešu valodā, kuru viņš ir iemācījies mājās, lietojis līdz uzsācis savas skolas gaitas. Viņš ir atzīnis, ka pirmais jautājums un pirmais samulsums viņam ir bijis tieši tajā brīdī, kad viņam bijis jāsāk iet skolā, jāsāk iet zviedru skolā. Tikai tad viņš ir sapratis, apzinājies, ka viņš nav tāds pats kā visi citi, ka viņš nav zviedrs. Un būtībā šī sajūta ir diezgan līdzīga arī citiem. Tāda sajūta ir arī viņa draugam, Veronikas Strēlerts un Andreja Johansona dēlam Pāvilam Johansonam, ka līdz skolas laikam dzīvoja šajā latviskajā intelektuālajā vidē, tiekoties tikai ar latviešiem. Un viņa tēvs bija tātad gleznotājs Rudolfs Kronbergs, un šī vide, kas veidojās, intelektuālā vide, kas veidojās Stokholmā bēgļu gadu sākumā, ir tiešām ļoti intensīva un impulsējoša. Un tad sāk šis skolas laiks. Un tieši tālāk viņš agri bija, sākoties skolas laikam, bija apzinājies arī to, kā ir būt, vai kā ir būt bez pavalstniekam. Un Jura Kronberga apziņā ilgus gadus arī dominēja sajūta par dubultu trimdu. Jo ja viņa vecāka paudzē bija atmiņas par Latviju, bija atmiņas par mājām, tad Jurim Kronbergam šādu atmiņu bija tikai caur vecāku stāstījumu. Un pirmo reizi, viesojoties Latvijā 1975. Gadā, šī mītiskā, mistiskā zeme Latvija, par kuru viņš bija daudz dzirdējis, konkretizējās. Un tad radās atkal viņam pašam savi būtiski jautājumi, kas atkal veda pie sevis meklēšanas, pie savas būtības meklēšanas. Un jāteica, ka arī Juris Kronbergs ir no tiem autoriem, kurš, protams, dzīvojot zviedriskajā vidē, ir rakstījis zviedru valodā. Viņam ir arī dzejoļu krājums, bet tieši tuvojoties atmodas laikam un piedzīvojot atmodas laiku, viņš nonāk pie atziņas, ka viņš nekad vairs ka viņš nerakstīs vairs zviedru valodā, ka viņš rakstīs tikai latviešu valodā. Un atmodas laiks ir saistīts arī ar viņu sabiedriski aktīvo darbu, kad viņš ir kultūras atašies, kad viņš ir kultūras starpnieks starp Zviedriju un Latviju, un tāds viņš ir vēl joprojām pietaloties dažādos sarīkojumos, lasījumos, rezidencēs. Viņa dzeja ir tulkota ļoti daudzās valodās, bet fenomens, protams, ir Vilks Vienacis, kas ir tulkots pilnībā vai fragmentos vairāk par kā 20 valodās. Un ja mēs lasām Vilku Vienacis, tad mēs redzam un sajūtam arī paša dzejnieka būtību. Un acīm redzot, kaut kas tajās zemēs un tajās valodās, kurās tas ir tulkots, ir uzrunājis arī pašs atdzīvotājs. Un viņa dzejē ir raksturīgas vārdu spēles, valodas segmenti, izjūtas, krāsas, ļoti spēcīga izjūta. Un ja no pirmā dzejoļa krājuma pat dzeja lapas ar nosaukumu Pazemes dzeja, ir iznākuši krietni daudz dzejoļu krājumu līdz pašam jaunākajam šobrīd, kas šogad Lalikabā saņēma arī nominācijā labākais dzejoļu krājums. Un es domāju, ka autoram tā bija pašam klātesot ļoti būtisks novērtējums. Un jāteica, ka viņa radošajā pasaulē un arī personībā ļoti
lieliski sadzīvo šīs divas pasaules, gan latviskā, gan zviedriskā, un būtībā harmoniski. Bet tikpat svarīgi ir atcerēties arī, ka Juris Krambergs ne tikai pats raksta un atzejo, bet viņš ir ļoti daudz zviedru lasītājus iepazīstinājis ar latviešu literatūru. Tā ir tā viņa papildus misija, ko viņš ir darījis, sākot ar Rimantu Ziedoni, sākot ar Pilli, Belševicis, gan arī ar jaunākajiem autoriem, ka tā ir tāda ļoti būtiska misija, ko viņš veic. Bet te pašā laikā viņš nekad sev nav pozicionējis kā trimdas autori, jo viņam nebija šīs došanās trimdā. Un viņš vēl joprojām, un es domāju, pamatot ir turis pie uzskata, ka latviešu literatūra ir nedalāma. Vienalga neatkarīgi no valsts, kurā vai pasaules malas, kurā kāds raksta latviešu valodā, tā ir latviešu dzeja, un tātad es nekad sevi neesmu redzējis kā trimdas dzejnieku. Viņš ir latviešu dzejnieks, kas dzīvo Zviedrijā, daudz ceļo, bieži ir Latvijā. Dzīvo telpā starp savu zviedrisko un latvisko rakstīšanu, nu, arī varētu teikt būtību, un tādu mēs viņu arī pazīstam un novērtējam. Savulaik Latvijā pazīstamais jau ilgas gadus dzīvo un saistīts arī ar Latvijas okupācijas muzeju Valters Nolendorfs, rakstot par latviešu trimdas literatūru ir, un būdams arī ilgas gadus saistīts ar dzīvojot Amerikas Savienotajās valstīs ar trimdas literatūru vidi, arī ar jauno gaitu, rakstījis šādi. Trimdas literatūra ir gan daļa no latviešu literatūras, bet tā ir īpatnēja latviešu literatūras daļa. To gan sarakstīšu latviešu rakstnieku latviešu valodā, to tātad ik viens, kas prot latviski, var lasīt, un vismaz no valodas viedokļa saprast. Taču tā ir arī latviešu literatūras daļa, kas izaugusi citā vidē, ja ne no citas vides. Tā ir izaugusi no pārdzīvojumiem, kas Latvijā palikušajiem lielākoties sveši, un no atziņām, kas varēja rasties tikai no Latvijas un savas tautas atšķirtiem tautas locekļiem. Vācija, Zviedrija, Amerika, Anglija, Īrija ir šo autoru mājas svešumā. Tomēr Astrīda Ivaska un Andrejs Eglītis iztaigājuši svešuma ceļus atgriezās Latvijā, un viņu dzīves ceļš noslēdzās te. Svešumā sarakstītās grāmatas vairs nav specfondu krājumos kā padomi laikā. Tās brīvi pieejamas bibliotekās, ik pa laikam izdotas atkārtot Latvijā, lugas vai romānu dramatizējumu iestudēt Latvijas profesionālajos un amatieru teātros. Pēc Anšlāva Eglīša romānu Homanovus motīviem top Annas Vidulējas filma, pēc Gunara Janovska romāna Pilsēta pie upes, Biesturu Kairiša spēlfilma vai arī dzeja izskan dziesmās. Par trimdas autoriem tapuši raksti, priekšlasījumu apceres pat monogrāfijas. Tomēr cik daudz 21. Gadsimta Latvijā zina par tiem, kuri devās bēgļu gaitās, vēlāk kļūstot par trimdiniekiem, ikvienā pasaules malā mēģinot saglabāt identitāti, valodu, kultūru, ticot, ka tā ir daļa no latviešu, ir daļa no Latvijas kultūras kopumā. Latviešu trimdas literatūra atklājas izdotajās grāmatās, jo tās var lasīt, bet rakstnieka personība izzināšana prasa meklēšanu un plašāku izpēti. Par vairākiem ir tapušas arī filmas par Andreju Eglīti, Gunaru Janovsku, Astrīdu Ivasku. Tikai kopā saliekot gūsim dziļāku ieskatu tajās personībās, kuru dzīves telpa vai laiks politiski vēsturisku notikumu ietekmēti tika sadalīti vairākos nogriežņos to starp, arī dzīve svešumā. Savulaik Valters Nolendorfs atzinis, ka uz latviešu literatūras vēsturi jāraugās kā uz tautas vēsturi, kā tā izpaužas literatūrā un caur literatūru. Tas ir arī latviešu trimdas literatūras atslēgas kods. Un lekcijas ieceri bija rosināt nevien lasīt literāros darbus, bet arī pētīt laikmetu un personības.